Godātie skatītāji, studijā ir maksātnespējas procesa administrators un zvērnāts advokāts Olavs Cers. Sveicināt. Labdien! Un katram dzīvē var pienākt brīdis lielākam uzņēmējam, mazākam fiziskai personai, kā lielāku vai mazāku krīžu iespaidā uzņēmēja darbība var tikt izbeigta. Cilvēks nonāk, teiksim, tādā maksātnespējas procesa priekšā vai maksātnespējas ierosināšana ir zināms glābiņš tam parādniekam, teiksim tā. Jā, maksātnespējas ierosināšana ir glābiņš. Šeit jārunā par divu veidu glābiņiem ir fiziskās personas maksātnespēja un juridiskās personas maksātnespēja. Juridiskā persona šajā gadījumā, jāsaprot visbiežāk, tā ir sabiedrība ar ierobežotu atbildību vai akcijas sabiedrība vai kāda cita firma. Saprot, ka lielākā interese ir par fiziskās personas maksātnespējas procesu. Un šeit jāteic, ka likumdevējs, manuprāt, ir atradis iespēju noregulēt situāciju, kāda ir izveidojusies pēdējo, iespējams, gadu desmit laikā, kad daudzas fiziskās personas ir ņēmušas kredītus vai dzīvojušas kredīta gan nekustamo īpašumu iegādei, gan kustamo mantu pirkumam, piemēram, automašīnas ceļojumi, vai arī vienkārši iestājusies situācija, ka cilvēks netiek vairs galā ar savām finansiālajām problēmām. Un maksātnespējas likums paredz, ka fiziskā persona var iesniegt maksātnespējas pieteikumu tiesā, ja tās šobrīd esošo finanšu saistību apmērs, ko tā nevar izpildīt, ir 5000 lati. Vai otrs gadījums, ja fiziskā persona saprot, ka tuvākajā laikā šīs saistības būs jau 10000 lati. Tad fiziskā persona drīkst sagatavot savu maksātnespējas pieteikumu un vērsties tiesā, lai tiktu uzsākts fiziskās personas maksātnespējas process. Jā, jūs kā maksātnespējas procesa administrators, kā jūs uzskatāt, vai maksātnespējas likums tas ir taisnīgs visiem šajā procesā iesaistītiem personāžiem, teikšu tā? Laikam jau tāds absolūts taisnīgums nav iespējams nekad un nekur. Bet, kā jau es minēju, likumdevējs ar šo likumu ir mēģinājis regulēt situāciju un, manuprāt, mēģinājis to regulēt salīdzinoši taisnīgi. Jo par to, kāpēc vispār bija krīze un nekustamo īpašumu burbulis un kāpēc tik daudziem cilvēkiem ir parādi, ir ļoti daudz versiju, bet tā galvenā versija ir tāda, ka vainīga iespējams ir valsts vai valdība, vai kredītiestādes, kas ir viegli devušas kredītu un cilvēkiem ir bijis vilinājums to ņemt un pirkt priekš sevim daudz un dažādas mantas, preces un pakalpojumus. Diemžēl šobrīd situācija tāda, ka cilvēkiem ir jāmaksā parādi, tātad viņiem vairs nekā nav, bet it kā tie, kas tos parādus ir iznieguši, tie nāk ar izpildrakstiem un grib kaut ko saņemt. Likumdevējs fiziskās personas maksātnespējas procesu ir izveidojis tādā veidā, ka atbild par sekām vismaz divas personas, gan pati fiziskā persona, gan tā persona, kas viņu ir kreditējusi. Jo fiziskās personas maksātnespēja sastāv no divām sadaļām, tā ir bankrota procedūra un saistību dzēšanas procedūra. Ja fiziskā persona likumā paredzētajā kārtībā pilda savas saistības bankrota procedūrā un saistības dzēšanas procesā, tad rezultāts ir, ka fiziskā persona tiek atbrīvota pilnīgi no visām saistībām, kas tā ir bijušas. Šajā gadījumā var teikt tā, ka uzvarētājs laikam nav neviens, bet zaudētāji ir visi. Piemēram, ja fiziskā persona ir ņēmusi 100000 latu kredītu, lai iegādātos sev dzīvokli vai māju, un nevar par to samaksāt, sākas viņai maksātnespējas process. Fiziskai personai pieder šis dzīvoklis vai māja, kas ir ieķīlāts kredītiestādei, un kredītiestādē ir prasījuma tiesības pret šo fizisko personu kredīta apmērā, tie 100000 latu. Pieņemsim, ka to dzīvokli vai māju šobrīd var pārdot par 20000 latu, kas arī notiek, un pārdošanas rezultātā iegūtā nauda tiek pārskaitīta kredītiestādē. Fiziskai personai vairs nekā cita nav uz ko vērst piedziņu, savukārt bankas prasījums saglabājās 80000 latu. Šajā gadījumā tas taisnīguma elements likumā ir tāds, ka ja fiziskā persona saistību dzēšanas procesā gūst tai iespējamos ienākumus, no kuriem trešo daļu novirza saistību dzēšanai, tad neatkarīgi no tā, cik liela summa tiek
beigu beigās saņemt un novirzīt bankas prasību dzēšanai, apmēram pēc 2 gadiem fiziskās personas maksātnespējas process beidzas un visas saistības tiek dzēstas. Un tad kāds ir rezultāts? Fiziskā persona ir zaudētājs tāpēc, ka tai vairs nepieder dzīvoklis. Viņa ir zaudējis gan dzīvokli, gan naudas summu, ko ir, piemēram, maksājis procentos vai par uzturēšanu vai tam līdzīgi. Bet arī kredītiestāde zaudē. Kredītiestāde zaudē neseņemto kredītu maksājumu daļu, kas ir tuvu šiem 80 tūkstošiem latu. Vai tas ir taisnīgs vai nav taisnīgs risinājums? Tur došiem, kad atbilde ir filosofiska, bet katrā ziņā var teikt, ka likums šīs sekas nav uzlicis tikai uz fiziskās personas pleciem. Tātad, ja mēs uzskatām, ka vaina ir bijusi no vairākām personām, kāpēc šie kredīti ir tikuši doti un kāpēc šīs summas ir bijušas tik lielas, tad arī atbildībā dalās vairākas personas. Jā, kā rāda jūsu pieredze, kurā brīdī ir izdevīgi tiešām pieteikt šo maksātnespēju, lai, jāsaka, neaiziet galīgi par burbuli? Tas, protams, katram jāstās individuāli, bet, kā jau es minēju, tad likums šo minimālo robežu nosaka, ja persona ir iestājies termiņš saistību nokārtošanai 5000 lati un fiziskā persona to nevar izdarīt. Protams, kad katrs pats rēķinās, vai tās ir īslaicīgas problēmas, vai tās ir ilglaicīgas problēmas, varbūt tuvākā laikā plānojas kāds labs darba piedāvājums, varbūt palīdz ģimenes locekļi, tas katram jāstās individuāli, bet nu, katrā ziņā likumdevējs ir parēķinājis, ka ja šī nasta, ko tu nevar izpildīt, ir 5000 latu, tad tas ir tāds nu, brīdinājums signāls, ka šajā brīdī persona ir jādomā, vai viņa var turpināt cīnīties un ķeproties, vai viņai labāk tomēr ir uzsākt maksātnespējas procesu. Vai ir arī kāda liela sarežģījuma, lai noformētu šo maksātnespējas pieteikumu? Sarežģījumi kā tādi nevarētu būt. Likumā ir vairāk priekšnoteikumu, kuras personas nevar, kurām persona nevar tikt pasludināts maksātnespējas process. Un likums paredz, kā jūs minēju, 4 ierobežojumus, no kuriem pirmais ir tāds, ka fiziskā persona pēdējo 3 gadu laikā pirms maksātnespējas procesa pasludināšanas ir apzināti nepatiesi informācijas sniegus saviem kreditoriem. Otrais ierobežojums, ja fiziskā persona vismaz 30% no saņemtā kredīta ir izmantojusi līgumā neparedzētiem mērķiem. Trešais ierobežojums, ja pēdējo 10 gadu laikā fiziskai personai jau ir bijis maksātnespējas process, kurš ir pabeigts ar saistību dzēšanu, un visbeidzot maksātnespējas procesa aizstāvību nevar saņemt personu, kas pēdējo 5 gadu laikā pirms maksātnespējas procesa pasludināšanas ir krimināli sodīta par izvairīšanos no nodokļa samaksas. Šie tie 4 būtiskie šķēršļi vai likumiskie ierobežojumi, kuras personas nevar izmantot maksātnespējas procesa priekšrocības. Citu šķēršļu nav. Ja mēs pa šķērsli, protams, neuzskatām tos maksājumus, kas ir nepieciešami maksātnespējas procesā, tātad pirmkārt tā ir valsts nodeva 50 lati, kas ir jāsmaksā fiziskai personai, sniedzot maksātnespējas procesa pieteikumu. Tam ir jāpiemaksā kancelējas nodeva, kas svārstās no 3 līdz 5 latiem, kā kurā tiesā. Tad ir jābūt fiziskai personai apliecinājumam, ka tā varēs samaksāt administrātora atlīdzību, kas par visu procesu ir 400 lati. Un, nu, visbeidzot, acīm redzot, fiziskai personai, ja viņa pati nemāk noformēt šo maksātnespējas procesa pieteikumu, ir jābūt arī kādiem naudas līdzekļiem, lai samaksātu advokātam vai juristam, kurš sagatavos viņas vārdā maksātnespējas procesa pieteikumu. Un tad, protams, fiziskai personai ir jābūt gatavai maksātnespējas procesa laikā, kas vidēji aizņem no apmēram 3 gadus gūt ienākumus atbilstoši savām spējām, lai varētu maksāt gan kreditoriem, nu, faktiski, lai varētu maksāt kreditoriem to, kas nu pēc likuma viņiem pienāk. Jā, nu, ņemam vienu piemēru. Ir ņemts dzīvoklis, ir paņemt mašīnu uz kredītu, protams, tas viss ir cilvēks zaudē darbu, viņam ir kāda maza minimāla tur iztikšana varbūt ir. Kas viņam atliek, viņš nevar samaksāt tos procentus bankai vai atdot kredītu pamatsumu, viņi pat izliek no dzīve, var izlikt no dzīvokļa, var, un cilvēks pats aizbrauc uz ārzemēm, viņam nav cits izējs ārzemēs, viņš cer varbūt kaut ko
nopelnīt. Bet kas tādā gadījumā notiek tālāk ar to visu to kreditēto dzīvokli un kreditēto mašīnu? Kas par to uzņems tās rūpes, vai kas viņu savāc, vai kā tas notiek? Nu jā, patiešām ir cilvēki, kuri izvairās nu, šādu, iespējams, to var dēvēt par bēgšanas taktiku. Ja viņi jūt, ka ir samilzušas problēmas, viņi varbūt tās nerisina, tā kā likums to liek, bet aizbrauc ārpus valsts robežām, iespējams, tur arī atrod darbu un uzsāk nosacīt jaunu dzīvi, saņem naudas līdzekļus, dzīvo, varbūt veido kādas uzkrājumus, un pa šeien, pa to, kas ir šeit, tā kā aizmirst ar domu, ka nu, gan jau viss kaut kā kaut kur pats par sevi pazudīs. Tādiem žēl nenotiek, jo kreditori savas prasījuma tiesības tā vienkārši nepamet, no viņām neatsakās. Tas izriet nu, arī no grāmatvedības likumiem, jo, ja piemēram, kredītiestāde grib norakstīt kādu kreditoru prasījumu, jūtot, ka to nevar piedzīt, tad kredītiestāde to nemaz nevar izdarīt, kamēr nav izietas visas nepieciešamās procedūras. Un nepieciešamās procedūras ir tiesas spriedumi, izpildraksti, maksātnespēja, jo, ja kredītiestādei nav likumiski pamata norakstīt šo kreditoru prasījumu, tāpēc, ka to nevar piedzīt, tad kredītiestādē vēl papildus ir jāsmaksā uzņēmuma ienākuma nodoklis. Un to neviens, protams, nevēlās, un tāpēc veids visas iespējamās darbības, lai parādu piedzītu. Un, ja fiziskā persona, kur nevar tikt galā ar savām saistībām, izvēlas nevis maksātnespēju, bet tā dēvēto bēgšanas taktiku, tad viņai jārēķinās, ka šeit Latvijā var būt viens vai vairāk tiesas spriedumi, uz kuru pamata ir izdoti izpildraksti, un vismaz 10 gadus izpildraksti ir derīgi, un tātad šīs saistības cilvēki sagaida, ja viņš nolēma atgriezties Latvijā, un reizēm cilvēks tiek meklēts arī ārpus Latvijas. Jā, bet cits piemērs, vai bankrotējs uzņēmējs, mazais uzņēmējs var atjaunot pēc maksāt nespējas procesa izbeigšanās atkal savu uzņēmumu ar tādu pašu nosaukumu, nu, darīt to pašu tieši, ko viņš darīs pirms maksāt nespējas procesa? Tieši tādā pašā veidā nevar, jo juridiskās personas maksātnespēja beidzas ar to, ka juridiskā persona tiek likvidēta un izslēgta no maksātnespējas reģistra. Tātad, piemēram, sabiedrība ir ierobežota atbildība ar tādu pašu reģistrācijas numuru, ar tādu pašu nosaukumu vairs nevar tikt reģistrēta. Bet šīta fiziskā persona var dibināt citu sabiedrību ar ierobežotu atbildību un nodarboties ar to pašu, ko iepriekš. Šeit gan jārēķinās, ka ja pirmā maksātnespēja būs bijis ļaunprātīga un kreditori būs cietuši, tad šai personai, protams, būs grūti iegūt uzticību komerca vidē. Kāda ir tā statistika varbūt par šo gadu? Cik maksāt nespēju jau ir pieteikts, varbūt, ja jums stāv prātā šie skaiti? Fizisko personu maksāt nespēju šī gada 9 mēnešos, ja nekļūdos, ir 1300, varbūt nedaudz mazāk, un pa juridiskajām personām es uzreiz nepateikšu. Bet fizisko personu šis skaitlis ir liela ar tendenci pieaugt vai apmēram tāds pats kā iepriekšējos gados? Principā tas ir ar tendenci pieaugt pagaidām. Kāpums nav tik liels no pagājušā gada, bet šobrīd izstāsts būs vairāk. Un burtiski, teiksim, noslēdzot sarunu par parādnieku cietumu, varbūt izdevīgāk ir ielikt cietumā šo maksāt nespējīgo cilvēku uz kādu brītiņu. Nu, principā ir tā, ka cietumā būtu jāsēž personai, kas ir vainīga, bet šajā gadījumā par šiem parādiem ir grūti pateikt, kura persona un kāpēc tieši vainīga. Ja aizdevums ir bijis izkrāpts, tad, protams, cietums draud, bet tas nav parāda cietums, tas ir cietums par krāpšanu. Bet vienkārši dēļ tā, ka tu nevar nomaksāt parādus, tur subjektīvu, objektīvu iemeslu dēļ, nu, laikam gan mūsdienās cietumā vairs neliek. Jā, nu jāsaka, no vienas puses paldies Dievam, un vēl visu beidzot, vai maksāt nespējas administrators ir vairāk draugs un palīgs un konsultants maksāt nespējīgajam, vai tāds, nu, biets un burta kalps. Administratoram nevajadzētu būt biedam un burta kalpam. Administrators vairāk ir draugs un palīgs, kurš palīdz izvadīt gan maksātnespējīgo personu, gan kreditorus, gan šo te, teiksim tā, šķīstīšanās procesu, caur maksātnespējas procesu. Un tā. Skaidrs, jā. Tad baidīties īpaši nav ko no maksātnespējas procesa, teiksim, administratoriem. Vai būs tas? Personai, kas neko neslēpj un kura atbilst likuma prasībām, lai saņemtu maksātnespējas procesa pasludināšanu, administratoru, es uzskatu, nav ko baidīties. Paldies par sarunu, paldies par atnākšanu pie mums uz rēdījumu. Paldies.